Re! Viss ēters ir te! Tas ir tāds postmodernisms. Par pamatu ņemti mākslas vēstures lielmeistaru darbi un tajos ievietoti citi personāži bērnu izskatā. Te ir nozagtais skūpsts, franču glezniecība. Arī spāņu Infante Margarita, tikai nu jau citā skatījumā. Tas ir ukraiņu gleznotājs un mākslas augstskolu pasniedzējs Marijas Zenkovas darbu cikls, kas iekļauts šobrīd skatāmajā izstādē Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotēkā. Pavisam te eksponēti trīs mākslinieku darbi – Marijas Zenkovas un viņas vecāku Andrija un Svitlanas Kislovu gleznas un grafikas. Visi darbi ir radīti pēdējo 4 mēnešu laikā šeit, Latvijā. Izstādes nosaukums – Ukrainas albums. Lielākā daļa darbu ir radīta latviešu un ukraiņu mākslinieku izstādē Karš un miers, kurā es biju gan dalībniece, gan kuratore. Tā tika atklāta 14. aprīlī un mēnesi pirms tās es diezgan ražīgi gleznoju. Pēc tam gan es, gan Andrijs un Svitlana Kislovi neapstājās un turpina gleznot. Tā kā tie visi ir Latvijas darbi. Un tas arī redzams grafikās ar Rīgas ainavām, gleznās ar Jūrmalu vai Ceriņiem Dobelē. Neiztrūkstošas ir Ukrainas ainavas ar ēkām un sauspuķēm. Savukārt, dzimteni atstājušajām ukraiņu sievietēm Marija Zenkova ir veltījusi ciklu, kas ir stilistiski atsauce Amadeo Modigliani Daļradē. Šeit eksponētie darbi ir piesātināti ar dinamiku, gaismu un siltumu. Ļoti vēlos parādīt dzīves prieku un gaismu. Ja iepriekšējā izstādē divi darbi bija veltīti karam, tad šeit tādu nav. Tie visi ir dzīvi apliecinoši. Tas, kas pietrūkst man un domāju arī visiem ukraiņiem ārpus Ukrainas. Turklāt vēlējos parādīt, ka ukraiņi ne tikai raud, bet prot smieties un priecāties par dzīvi. Tā arī ir mūsu nacionālā iezīme. Ukrainas albums Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotekā būs skatāms līdz 31. augustam, un mākslinieci atklāja, ka šī ekspozīcija ir sava veida gatavošanās septembrim, kad Rīgā būs skatāma apjomīga viņas darba personāla izstāde. Jānis Lācis, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.